Šķiet, ka šis ir piemērots brīdis, lai pastāstītu par sevi un par savām vērtībām atgādinātu gan sev, gan saviem klientiem. Jo šogad aprit 15 gadi kopš mēs, Rēzeknes Garas kombināts, darbojamies šajā nozarē. Šobrīd esam lielākais gaļas pārstrādes uzņēmums Latgalē. Esam lepni, ka uzņēmumā tiek nodrošināta pilna cikla gaļas pārstrāde. Tas ir viss process, sākot ar lopu kaušanu un beidzot ar gatavās produkcijas piegādi veikaliem. Mums ir svarīgi, lai augstākā kvalitāte ir visā izgatavošanas procesā. Mūsu zīmols jau ir atpazīstams un iemīļots pateicoties mūsu ražotajām desām, žāvējumiem, kūpinājumiem un mūsu produktu līnijām bezē un reālie, ko vērtīgi atzinuši arī kaimiņi ārvalstīs. Bet rodas jautājums, cik daudzi no jums ir piefiksējuši brīdi, kad Rēzeknes gaļas kombinācija sāka ražot saldēto produkciju jeb pelmeņus. Mūsu vēsturē datēts 2010. Gads, kad tika atklāta pusfabrikātu un saldētās pārtikas ražotne Piņķos. Viss sākās ar apziņu, ka mums ir visi nepieciešamie resursi. Mums ir moderna kautuve, kas dod iespēju kontrolēt procesu kvalitāti un izmantot Latvijā audzētus lielopus. Mums joprojām turpinās sadarbība un ražošanā izmantotās garšvielas tiek iepirktas no labākajiem ražotājiem Eiropā. Zīmols Rēzeknes gaļas kombinācija ir nodibinājusi stabilas attiecības ar klientiem, kas balstās uz atklātību un lojalitāti. Tātad svarīgi, ka mums ir kvalitatīva izejvielu bāze, lai ražotu jaunu produktu – pelmeņus. Sākotnēji vēlējāmies pierādīt, ka ātri pagatavojums nav slikts. Pelmeņi var būt kvalitatīvi, sātīgi un veselīgi produkti arī priekš Latvijas mazām un lielām ģimenēm. Tas ir produkts, ko vienmēr var glabāt leduskapī, lai uzcienātu ar tiem savus negaidīti ieradušos ciemiņus. Kāpēc gan svētkos saviem draugiem nesarūpēt dažādu pildījumu pelmeņu mielastu? Mainījām domāšanu un piedāvājām pelmeņus, kur ir vairāk gaļas, mazāk mīklas. Izmantota tikai augstākās kvalitātes gaļa bez sojas un mīkla ir tik maiga, kā mājās pagatavota. Protams, tas viss nenācās tik viegli. Mēs rīkojām degustācijas un mārketinga kampaņas, kas palīdzēja sasniegt visus mūsu pircējus, kuri līdz šim par pelmeņiem nebija īpašā sajūsmā. Pelmeņus ar cūgaļu, lielopa, jēra, visas gaļu un halal pelmeņus ar lielopa gaļu, kā arī pankūkas un kotletes, to visu ražo Rēzeknes gaļas kombināta ražotne Piņķos. Un kopš tā laika uzņēmums turpina nemitīgi augt un attīstīties. Lai tehnoloģiski spētu nodrošināt visaugstāko kvalitāti, ražotne jānodrošina ar vislabākajām iekārtām. Tieši tāpēc mēs nemitīgi domājam, kā mūsu ražošanas procesu arvien vairāk modernizēt. Šobrīd Piņķu ražotne ir veikusi lielus renovēšanas darbus un paplašinājusies galvenā ražotnes ēka. Sadarbībā ar labākajiem ārvalstu iepakošanas un ražošanas tehnoloģiju uzņēmumiem ir uzstādītas unikālas iekārtas, kas ir vienīgās Baltijā un atbilst Eiropas Savienības noteiktajiem augstākajiem standartiem. Tagad ražotnē ir iespēja gatavot arī pārtikas nūjiņas un burgerus, kas līdz šim nebija iespējams. Jaunās iekārtas būtiski uzlabo darba apstākļus, ekonomē resursus un nodrošina produktu kvalitāti, kas ļauj ne tikai palielināt ražošanas apjomus, bet arī maksimāli automatizēt produktu izstrādi. Mūsu pelmeņu klāsts ir daudzveidīgs, kur izvēle atrodama ikvienai gaumei. Ņemot vērā senās latviešu tradīcijas un mūsdienu cilvēku paradumus un vēlmes, klienti tiek regulāri iepriecināti ar jauniem produktiem un produktu līnijām no Rēzeknes gaļas kombināta. Paši mazākie gardēži ir iecienījuši produktu līnijas boņuks pelmeņus, kas ir bez sīpoliem un tiem nav pievienoti garšas pastiprinātāji un krāsvielas. Toties vispieprasītākie joprojām ir reālie pelmeņi, kuru sastāvā ir 60% gaļas, samazināts sāls daudzums un arī mīkla sastāv no augstākās kvalitātes pilngraudu miltiem. Mēs nebaidāmies pārsteigt savus pircējus ar kvalitāti un produktu daudzveidību. Tieši tāpēc drīzumā tiks piedāvāti pirmie vietējie bio pelmeņi Latvijā ar lielopa un truša gaļu, kas pagatavoti tikai no bioloģiskā vidē audzētām un iegūtām sastāvdaļām. Notiek pārmaiņas pārtikas nozarē un ēšanas paradumos. Cilvēks vēlas, lai produkcija būtu veselīgāka un pats process redzamāks. Mūsu veiksmes atslēga ir pieejamība ikvienam Latvijas iedzīvotājam, oriģinālas receptes, pievilcīgs produkta ārējais izskats un, protams, kvalitatīvas izejvielas.
Ja kādam no pircējiem māc šaubas par to, kā pareizi pagatavot pelmeņus, tad šodien vēlamies padalīties ar vienu lielisku pelmeņu pagatavošanas recepti. Un tātad, katliņā jāuzvāra ūdeni, jāsamet iekšā dažādus dārzeņus, kas vēl kaltēti no vasaras vai iegādāti veikalā. Pievienojiet produktus, ko jūs parasti izmantojat dārzeņu buljonam. Vāra 3 līdz 4 minūtes un tad pievienojiet pelmeņus. Kad gatavs, tad nogaršojiet. Tā ir lieliska maltīte vēsajā rudens un ziemas periodā. Rēzeknes gaļas kombinācijas un pelmeņu ražotne Piņķos darbojas jau zināmu laiku, bet joprojām mēs mūstam par katru mūsu klienta komplimentu. Mums ir svarīgs mūsu pircējs un vēlamies nepārtraukti attīstīties kopā. Nav šaubu, mēs turpinam testēt. Līdz 99% ir tā kā iecerēts, tieši tāpēc aicinām pircējus būt prasīgiem un pievērst uzmanību sastāvam. Garšīgs, kvalitatīvs un dabīgs produkts jūsu ikdienas un svētku galdam no Rēzeknes gaļas kombināta. Tas ir mūsu vadmotīvs uzņēmuma attīstības stratēģijā. Lai garšo lieliski!